Reizējā finanšu ministra Repšas padomnieku Edgaru Jaunupu. To, ka Jaunups pazīst Vaškeviču, viņš neslēpj. Tomēr vienotības valdes priekšsēdētājai Solvitai Āboltiņai būtu jāuzdod valdes loceklim Jaunupam jautājums, kāpēc Vaškevičs jau pēc pieķeršanas kukuļu dušanā bija uzskatījis par liederīgu meklēt Jaunupa palīdzību. Un tieši kādu palīdzību Vaškevičs no Jaunupa bija saņēmis līdz tam. Tikmēr aktualizējusies kāda tiesvedība, kas notiek ārpus mūsu valsts, bet kam ir tieši ietekme uz šeit notiekošo. Anglijas augstākā tiesa šonedēļ lēma atstāt iesaldēts Aivaram Lembergam piederošos īpašumus. Lēnām, bet cilpa Ventspils mēru savelkas ciešāk. Mēs trešdien un ceturtdien bijām klāt Londonā notiekošajās tiesas sēdēs. Noklausījāmies, kā Lemberga advokāts centās pārliecināt tiesnesi, ka viņa klients nav vainojams nodarījumos, ka lieta jāizbeidz un Lembergs jāatbrīvo no ierobežojumiem, kas uzlikti viņa mantai. Tas viņiem neizdevās. Tā vietā Ventspils mērs saņēma rīkojumu jau tuvākajā laikā iesniegt visu savu īpašumu sarakstu. Visticamāk vēl šogad Lembergam vajadzēs personīgi ierasties Londonas tiesā, lai tur sniegtu liecību. Par tiesvedības gaitu Anglijā turpmākajās minūtēs. Anglijas augstākā tiesa atrodas Londonas centrā milzīgā ēkā, kas izskatās pēc viduslaiku pils. Te savā starpā tiesājušies arī Krievijas oligārhi Boris Berezovskis un Romāns Abramovičs. Šovasar visu pasauli sekoja līdz kā pret izdošanu Zviedrijai šeit cīnījās Wikileaks radītājs Julians Assange. Assange is also worried Sweden might send him to the US to face charges over the release of classified documents. Bet aprīlī par iespējamu krāpniecību Latvijas kuģniecībā šī tiesa ķērās klāt vienam no ietekmīgākajiem Latvijas cilvēkiem Aivaram Lembergam. Kuģniecības akcionāri Vitol grupa uzskata, ka iepriekšējie īpašnieki no uzņēmuma caur offshoriem izpumpējuši vairāk nekā 135 miljonus ASV dolāru. Vitol ir pārliecināta, ka starp schēmas organizatoriem atrodams arī Aivars Lembergs. Prasība Anglijas augstākajā tiesā iesniedz kuģniecībai piederošā Anglijas kompānija, tāpēc tiesvedība notiek Londonā. Šeit Londonā likumi ir citi un noteikumi ir citi. Tiesā ir zināma Aivara Lemberga politiskā un ekonomiskā ietekme Latvijā, bet šeit viņš ir vienkārši Mr. Lembergs. Tiesāšanās par to, vai Lembergs ir vai nav vainīgs, vēl nav sākta. Aprīlī Anglijas augstākā tiesa iesaldēja visus Lembergam tieši un netieši piederošos īpašumus. Tie kalpotu kā nodrošinājums gadījumā, ja viņš prāvā zaudētu. Taču process tālāk nav pavirzījies. Ventspils mērs tiesai nosūtījis vien savu amatpersonas deklarāciju un apgalvo, ka nekas cits viņam nepieder. Tas Anglijas tiesai nav saprotams, jo pats par savu īpašumu saraksts nepierāda, Lembergs ir vai nav vainīgs. Bet tas ir saprotams šeit Latvijā, jo ar Lemberga īpašumu pierādīšanu jau gadiem cīnās ģenerāla prokuratūra. Londonas tiesā iesniegts apstiprinājuma dokuments tiesvedību Latvijā strauji pavirzīt uz priekšu. Atteikšanās nozīmētu īpašumu pazaudēšanu. Tāpēc Lembergs Anglijas tiesai cenšas izvairīties no skaidras atbildes sniegšanas. Šeit Anglijas augstākajā tiesā process ir atklāts. Tā jūs var piedalīties jebkurš interesents. Vienīgais tiesa sēks iekšēnē valda drakoniski noteikumi. Nedrīkst ne fotografēt, ne filmēt, ne ierakstīt skaņu. Ja apsardz pieķers, ka tas notiek, tad var draudēt pamatīgas nepatikšanas. Lembergu tiesā pārstāv Londonas advokāta birojs Ross & Co. Viņa advokāts visu trešdienu centās tiesu pārliecināt, ka šī lieta ir politisks pasūtījums, kas balstīts uz safabricētām liecībām un arī iesniedz izdruks no Latvijas internetu portāliem, kas apraksta tiesvedības gaitu. Tiesnesis to visu pieklājīgi uzklausīja un sēda beidzās ar cerībām, ka Lembergam viss izdosies. Bet nākamajā izrādījās, ka tas neko nav devis. Lembergam jau līdz nākamajai piekdienai jāatklāja viss viņa īpašums saraksts, jāpliecina tas ar zvērestu, Vēl tiesa liek viņam atbildēt uz 60 lapām sastādītiem Latvijas kuģniecības īpašnieku jautājumiem. Lai arī Lemberga advokāti mēģināja iebilst, ka laiks esot pārāk īs, lai atbildes sagatavot, tiesnesis smaidot vien atbildēja, ka Lemberga kungam esot bijis pietiekami ilgs laiks sākot jau no aprīļa. Tiesa var arī Lembergu pašu izsaukt uz liecības sniegšanu Londonā, ja Vito advokātus rakstiskās atbildes neapmierinās. Tas, kā līdz šim Lembergs centies izvairīties no skaidrojuma sniegšanas tiesai, ļauj gandrīz droši prognozēt, ka Vito centīsies viņu piespiest ierasties Londonā personīgi. Pēc lēmuma augstākās tiesas tiesnes žurnālistiem nebija pieejams, klusēja arī abu pušu advokāti. Hello, sorry. We journalists from Latvia. We don't want to be filmed. No? No. And no comments about Kurt. No comments. No? No. Okay. Thank you. Sorry. No. Cannot speak with press. No.
Tiesāšanās Londonā ir dārga. Visu izdevumus apmaksā atbildētājs tātad Lembergs. Abu pušu izdevumi ir 320 tūkstoši latu. Tiesnesis noteica, ka 28 dienu laikā Lembergam no šīs summas jāapmaksā trešā daļa, bet atlikums jāsadz vēlāk. Vēl Ventspils mēram jānoreiķinās ar saviem advokātiem. Dažas minūtes pēc Londonas tiesa lēmuma Lembergs sastapām pie valsts kontroles. Viņš izskatījās saīdis un nespēja atcerēties, cik īsti šī tiesvedība viņam izmaksājusi. Cik tie advokāti izmaksāja? Jūs varat atklāt? Tie britu advokāti. Britu advokāti izmaksā? Es jums nevaru pateikt, tur nav norēķina vēl veikti. Nu, kaut kādus 10 tūkstoši, 100 tūkstoši, miljonu. Miljonu neizmaksā, 100 tūkstoši ar neko. Lembergs apgalvo, ka vēl nav cietis ar